Izstādes ar šī laika stāstu skatītājiem paver iespēju ieraudzīt to, par ko domā jaunās paudzes mākslinieki. Zem viena jumta Rīgas mākslas telpas lielajā zālē ar lielu formātu darbu vērienu izstādījusies gleznotāja Sandra Strēle. Bet turpat blakus intro zālē laivu gatavo Oto Holgers Odzoliņš. Oto gadījumā mēs redzam mākslu tapšanas procesā, kas ir baigi svarīgi, jo māksla bieži vien ir vairāk par tiem jautājumiem, nevis par atbildēm. Sandras gadījumā tas ir reāli masīvu mērogu ļoti pārliecinošas gleznas, kuras varētu formāli nodēvēt par ainavām. Tie brīkšņi ir tā kā tāds ceļojums mākslinieka iekšējā pasaulē. Gleznotāja Sandra Strēle izstādē nenotikušās izstādes brīkšņi ne tikai ar gleznu, bet arī ar stālstiņiem rosina paskatīties, kas tur slēpjas aiz brīkšņiem. Tie brikšņi ir kaut kas, kam izkļūt cauri, un savā ziņā tas ir arī kaut kas, uz ko tiekties, vienmēr atklājot, kas ir aiz viņiem. Un tad vēl ir šī te laika dimensija, ka varbūt kaut kas ir bijis, un tagad vairs nav sasniedzams, jo tas ir aizaudzis. Izstāde ir iespēja ielūkoties arī viņas iekšējā pasaulē, kur gleznu tāli ceļo no vienas izstādes uz otru un rada jaunas stāstus. Tie nopublicēti arī izstādes bukletā. Par sievietu monumentālajā glezniecībā, un tas arī ir interesants temats, un tad es nolēmu, ka sākumā būs šīs te sieviešu figūras kā tāds iesākums visam, arī kā tāds veltījums citām sievietēm, kas glazno un glazno lielos formātos. Oto Holger Ozolim personalistāde, risinājums neesošai problēmai, ir izaicinājums pašam māksliniekam. Viņš lūžņā rūpīgi izpētīs senu laivu karkasus, un skatītājs visu izstādes laiku būs liecinieks, kā laiva top. Pēc atklāšanas vajadzētu pār Daugavai arī to pārbraukt, bet kā tas būs, mēs to redzēsim. Kārtējais darbs ar formu, kārtējais darbs materiālu un izaicinājums. Jā, es domāju, ja mēs runājam par tādu kaut kādu šūpošanos dzīves, tad es par to varbūt tik ļoti nedomāju. Es domāju, es par to domāšu procesu laikā, jo tas būs garš un pacietību prasošs process. 20 bronzā atlieta Veļas Knaģīša izstādē ir atsprātīgi sasauts ar laivu. Ar tiem var piespraust kādu nieku. Arī bronzas kniedes savilks kopā laivas dēļus. Kronoloģiskā secībā, kā es tos veidoju, es paņēmu knaģi, pārveidoju, neutralizēju, noliku, ņēmu nākamos, to vairs neskatījos. Un tā es to darīju tik ilgi, kamēr man beidzās tās idejas. Un tas process tāds arī ir tāda attīstība. Tas vienojošais elements ir vienkārši visi mazie ikdienas darbiņi, kurus mēs darām. Vienalga, vai tā ir veļas karināšana, vai tā ir laivas būvēšana. Tas ir process, kurš ir īstenībā jāizbauda. Oto Holger Ozolim personalistāde risinājums neesošai problēmai un Sandras Strēles nenotikušās izstādes brikšņi no 3. Februāra aplūkojamas Rīgas mākslas telpā. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.